Jā, nu. Ha. Un šī ir viena no manām mīļākajām vietām vannas istabas. Jo te ir pots. Nē, jo te ir spogulis, tieši tāda, kāda es vienmēr esmu gribējusi, kur var likt make-up, sevi labi saskatīt, nu, viss tā kā filmās, tā kā kino. Tā kā aktieri ģērbtuvies tās lampiņas tādas, jā. Jā, kā divām. Kāda interesanta izlietne, tas interesants dizains. Mie arī ļoti šeit patīk, viņi vienmēr griež to riņķi. Mie ļoti patīk šeit stāvēt, jā. Jā, tas tā. Jā, skrītā teiks ārprāts, kā tad bērns tā stāv vai nenokritīs. Mēs viņu vienmēr uzmanam. Jā, un stāvam blakus. Neraugoties uz to, ka varētu likties, ka vannas istaba ir liens paradīze, arī es mazgājos. Es eju dušā, vannā. Vienkārši es par to vairāk jūsmoju, tur ir tā starpība. Jā. Bet nospieķot to spoguli, notīra liena. Bet mums ir arī vanna. Un ja ir vanna, tas nozīmē tikai vien, kad agri vai vēl viņā tiks ieiets. Tie, kas nezināja man kā mūziķi, ka man ir 11 albumi un tā tālāk un 3 grāmatas, tie uzzināja par Kiviču, nu, ka tas ir tas, nu, tas idiots, kas iegājotnī vannā. Ja? Man bija tāds īpašs veidos ar pašrociņām gredzens. Un bija tas bildinājums tur, un tad protams, bija tur puņķa nāsēras bija visā piesaistītajā pusēm. Tavi draudziņu vakara šovā, kad viņas satiekas. Es TV pirmā. Un vispār vannas stāsts ir interesants ar to, kas bija absolūti spontāns gājiens un kārta, jo reiz dzīvē pierādās, jo viegliprātīgāk, jo vieglāk, jo ķipa prikols, jo lielāks ārprāts un rezonants būs, jā. Šinī raidījumā mēs iesim vannā, to nezinu pat Dievs debesīs, ticiet man, uz doto brīdi. Nu, tie, kas nezina, tad mēs ar Lieni bijām kopā vannā, Facebook tiešraidē, mums vēl joprojām pieder Latvijas rekords, 4500 cilvēku onlainā Facebook tiešraidē, vairāk nav bijis pat Gobzemam, jā, ja kas. Nu, vienkārši mēs iedzērām šampāni, tiegājām vannā, esot jau vannā, pieņēmām lēmumu nospiest Facebookā podziņu laivu, apurnāties ar cilvēkiem. Ja? Es vannā nekad neesmu gājis apakšbiksēs, un arī toreiz es nebija apakšbiksēs, un tad Liena uz priekšu pasniedzās uzgriezt karstu ūdeni, un es biju redzams pilnīgi kails kaut kādu brīdi. Kas man ir jāpiemet viņš šī kontekstā? Es nezinu, kādam maniekam ir jābūt cilvēkam, jo tiešraida ilga 2 stundas, bet kāds manieks ņēma un izgriez šis 6 sekundes, Un no tā brīža apmēram ir tā, kad es gāju vannā visai Latvijai atrādīt debesu zvanus, ja, kas īstenībā tā nebija domāts. Is it getting better? Or do you feel the same? Well, let's make it easier on you now. You've got someone to blame. You said one love, one life. Bet viesnīcās varbūt atpēc 10 dienām. Nu nezinu, bet vai iesti Facebook tiešraidē uzreiz iekšā? Nu, ka... to mēs tā redzēsim. Nu, ko tu zini, cits jau nepaliek gudrāks uz to vecumu, bet tieši nu, tāds trakāks un dumjāks. Man liekas, ka tas ir mūsu variants. Vai ne? Jā. Un pēkšņi mēs pacēlām vannu kā tādu jaunā vispār kvalitāte. Un tu pat sacerēji dziesmu? Es sacerēju dziesmu par vannu, kas vēl joprojām man šķiet izcils Latvijas popmūzikas šedevrs. Pat paņemiet tagad un uzlieciet gabaliņu fragment no šīs dziesmas. Atredz ar ko lielīties. Mums nebija numurā kannas, mums nebija numurā pannas. Kas tas par stulbu? Bet vannas istabā stāvēja vannā. Vanna, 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 vanna. Ne jau atkal. Vanna, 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 vanna. Ko nopietni, šitāds būs piedziedēms? Nu, un šī ir mūsu guļam istaba. Par ko liecina gulta, divguļamā gulta, jā. Baigi forši, kad ir balts sins, un arī balta gulta un balts mēbeles un tā. Es guļu parasti šinī pusē. Liena guļ tur, ja? Tā kaut kā ir ērtāk mums, ja? Es nezinu, kā ir pēc fenšui, kā tur ir pareizāk, nepareizāk, bet nu, katrā, mums tā, ka... dar visādi. Jā, bet mums ir ērtāk, ka tu guli pa kreisi no manis, jā, ne, kaut jā, kā tā. Jā, tad man var labo rociņu paglāstīt un papējāt muguriņu. Jā, jā, es esmu ļoti labs muguras pājātā. Es domāju, ka feng shui tas ir tomēr nāk no kaut kādas Japānas vai Ķīnas vai no kaut kādiem Austriem. Mums ir tad latviešu intuīcija. Es varu aizmigt uz reizi, ja?
Lienai tāds, ka viņi nevar aizmigt, jo viņi saka, viņai esot galvā pilns ar visādām domām. Ja? Es saku, nomierinies, es tev tūl palīdzēšu. Un tad viņi apguļās, ja? Un tas viņai paējāja muguriņš tā te uz augšu, uz lejus šitā te, ja? Šitā es paējāju. Un tad ar tā naziņiem tā uz rīņķi. Ja? Un jau pēc minūtēm piecām, sešām, septiņām es jau dzirdu. Es nekrāts. Tas bija joks. un viņa ir aizmigusi. Ja? Un tad, kad viņi ir aizmirkusi, tad jau es varu nodoties, kā saka, savai aizmigšanai. Ja? Tev patīk ar mani gulēt vienā gultā? Ļoti. Protams, sirsniņi. Jā, tu jau esi vienīgā sieviete, kur zini, kā ir gulēt gultā ar kiviču. Vai ne? Kā ir? Kolosāli. Jā? Siem ne zēvis. Nu, es nepiedaru Lienai. Es esmu mijas. Mijas vīrietis. Kā mēs esam to nosmiedrojuši. Liena to ir sapratus un samierināsies. Mazais man ir tāda sajūta, ka uzskata, ka es piederu viņai. Un Liena ir vienkārši kaut kāda vēl sieviete, kas īsnībā tā kā, nu, arī pretendē uz to, kas ir viņas. Ja? Dažkārt tā ir, jā. Mēs to jūtam. Un es tagad, oj, un tad es varu te pājāt ņemt muguriņu, šitā te, muguriņu var papaļt pleciņu. Un tad mēs pārspriežam dienas notikumus, kas bija labs. Un tikai to mēs. Jā, jā. Principā ir tā, ka tad, kad Andris tās retās reizes nav mājās vai viņam ir ievilcies koncerts, es nekad neguļu. Jo es iemiegu tikai tad, kad viņš man paglāsta muguriņu, ir man līdzās un... Nu tā, ja man ļoti svarīgi, ka viņš ir. Es nevaru bez viņa gulēt. Bet nu ko darīsim? Zīmēsimies teļukā un spēlēsim haltūru. Es ielieku savu labo kāju šeit. Un te ir tieši tāda viela vietiņa, kur man roka palikt. Cepurs tikai jāņem nost. Parasti es guļu bez cepurs. Vispār mēs staigājam kaili pa māju pārsvarā. Jā, mēs cepurs un kaili. Tiešām tā ir. Vai to redzēs arī skatītāji? Es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums.